Tagad ir 9:43 minūtes, un mēs esam atbraukuši uz Ventspili pie Aivara ciemos, jo Aivaram ir vietnieks, ja? Viņš, kā viņam bija uzvārts? Lija? Kā? Vītoliņš. Vītoliņš. Aivars, Aivaru vietnieks Vītoliņš ir iesūdzējis vienu pensionāru vārdā Jansons Ivars par godu un cieņas aizskaršanu caur suņu būdas lapu. Baigais pensionārs. Un pieprasa viņš viņam 5000 eiro. Tātad vēlreiz. Lemberga vietnieks Vītoliņš iesūdz tiesā pensionāru Ivaru, kuru mēs atbraucām šodien aizstāvēt uz Ventspili. Par to, ka Ivars ir caur suņbūdu un caur Ventas avīzi, kas pieder Ventas balss avīzi, ja tā, kas pieder Aivaram, nu it kā. Manuprāt, kaut kāds rūpas komentārs rakstījis arī. Un tagad Ivaram ir jāmaksā 5000 eiro. Nu, tā grib Vītoliņš. Un tagad to viņa būs tiesa. Jo Vītoliņa cieņa ir 5000 eiro vērta pensionāriem. Tā sanāk, ja? Mikrotika ir pieņēmusi arī VZK, ka viņi tagad šo mēnesi pateikuši. VZK ir Ventspils zivu kombinācija. Ventspils dzīvi koncertu kombinācija. Ka viņi tagad strādā izdzīvošanas režīmā, izdzīvošana. Avīzē bija, internetā bija izdzīvošanas režīms. Kas tas ir? Tas ir pusmiljons šprot bunšs mēnesī. Tā viņam bija 2,5 kaut kas miljoni, jau pat 3 miljoni. Klausies, Ivar, tev ir 5000 eiro. Man? Jā. Kur tu man 5000 redzējuši neesi tā? To redz dabūt, ko? 5000? Es varētu apstaigāt visu savus tuvākos un kapēkās savus. Ivars Jānis. Ivars Jānis. Pagāja 5 garas stundas. Tiesa teica, spriedums būs pēc 14 dienām. Nu jā, jūs iet vēlēt, pašam apstājieties. Nu, izdodas pieņemt ļoti labas jūtas. Jūs neaprunāsieties. Ne? Es nu, esmu pavadījis kaut kādas 5 stundas un jums skatoties. Pastieties uz mani. Ko lūdzu? Tā ir jūs izvēle, kur jūs sāk kaut. Es saprotu, jā, jūs, nu, tā kā viss ok, liekāt, kā tas viss izskatās. Nu, jūs kā vēlēt persona, ir no pensona. Inese Kalnāja Zelča. Strādā advokāta birojā Everšeds Bitāns. Agris Bitāns. Slavenajos Ventspils tiesu darbos. Agris Bitāns pārstāvēja Aivara Lemberga intereses. Aivars Lembergs, protams, saka, ka viņam nekādas intereses nav. Cilvēki mēļo, ka advokāta birojas Everšeds Bitāns joprojām pārstāv Aivara Lemberga intereses. Jūs kā vēlēt persona, ir no pensionāra, tas esat naudas, nesaprot, kāpēc jūs naudas. Pensionārs nedod nekādas īpašas tiesības. Pensionārs jā, bet jūs esat nenozīmē, ka varat nu labi, nu nenozīmē. Kāpēc jūs nesat vienkārši apsēka? Vai viņš Nē, jūs pratat 5000 eiro. Tāpēc, ka es jūtos, ka man gods un cieņa ir aizskatot. Jums ir gods un cieņa. Jūs esat nu, praktiski 25 gadus ir gods un cieņa. Excellent! Excellent! Tāds, lūk, ir vēlēts amatpersona Vītoliņš. Viņam vajag 5000 eiro, viņam ir gods un cieņa. S-lines viņam ir, ja? Welcome to Ventspils. Lūk, gods un cieņa. Redz, kas ir notiek ar tām amatpersonām. Šis baidās tā cilvēki.
Baidās. Tātad visi zin, ka Aivars dzīvo... Puh! Visi zin, ka Lembergs dzīvo Buzē. Bet neviens nezin, kur tas ir. Kur mēs esam klāt? Puzes baznīca. Ja? Braucam. Es arī neesmu nekad bijis. Runā, ka Aivars viens pats visu dara. Pats sētas mietas liek. Re, kur ir Aivaram sēta. Visu katru sēnīti pats savāds. Visu viens pats dara. Šitā ir Aivara teritorija. Te tu ieies iekšā un tev iespējams var nošaut. Tā varētu būt. Re, kur viņam ir ezers kaut kāds, var redzēt. Kaut ko redzēs, nu neko neredzēs, nu vienu māri, kuņam ir vārti, kas ir tādi, nu tie nav īstie vārti. Viņam ir asfalts uzlikt. Tas tā uz puses baznīca, viss normāli. Normāla teritorija, klausies. Šitas viss ir aivā teksti. Nu tā kā... Palāk, pakrēt. Viņš te iet un viens pats staigā. Es sev sarunājos ar manu dilēriju sacīvētu. Tā, te ceļš beidzās, tur esam palāk, ja? Rekur beidzās! Rekur, mēs esam pie Aivara. Šeit Aivars brauc uz mājām vakariņās. Rekur ir kamera. Privāti īpašums. Aivar, vihāģīs! Nākamajā dienā. Lembergs kungs. O, oh, sveiksātas! Aivaram Lembergam Ventspils domē ir trīs vietnieki. Jānis Vitoliņš, priekšsēdētāja pirmais vietnieks infrastruktūras jautājumos Politiskā partija Latvijai un Ventspilī. Guntis Blumbergs, priekšsēdētāja pirmais vietnieks sadarbības jautājumos. Politiskā partija Latvijai un Ventspilī. Didzis Ošanieks, priekšsēdētāja vietnieks, nav nekāda numura starp citu. Politiskā partija Latvijai un Ventspilī. Aivaram ir trīs vietnieki, jo Aivars Lembergs ir smagos noziegumos apsūdzēta persona un Aivars Lembergs nedrīkst vadīt. Domes sēdes. Sveiksātas, sveiks. Panāc, viņš. Tu esot Ventspilī bijis vakar, esi? Es biju vakar, jā, panāc, viņš. Lūk, mums nozviņoja. Pastāst man. Nu, kā tu skaties? Tu esi arī Aivara Lemberga vietnieks, viens no. Tāpat kā Vitoliņš, pareizi? Vai ne? Kā tu skaties uz to, ka no Vitoliņš, kurš ar Bitāna biroja advokāta, tas ir advokāti, ja, kas ir tiesājās ar pensionāru un piedzina no viņa 5000 eiro. Tas jāprasa Vitoliņam. Nekā tu to skaties? Nu kā, nē, no morāla ētiskā viedokļa? Nē, neesam lietas, kur saman jānoklaus, tas ir tu, to, paga, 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 tu taču, nu, visi taču jūs zinat, nu. Ne, ko jūs nezinat? Nu, kā nezinu, ka, nu, Vitoliņš, nu, tiek, nu, mēģināts kaut kādā veidā jūs tajā Ventas balsi, nu, ko tu nezinu, nu, visi tu zini, nu. Nē, nu, beidz, nu, kāpēc tu attaisnēji? Tu tagad beidz, tā kā viss pārējais vietnieki. Es nebeigu, es mani gāju 12. Vienā vietā cilvēku, nu. Kā tu skaties uz to? Es neesmu par to domāju. Bet tu esi Vitoliņš arī vietnieks? Es esmu, bet viņš esi. Jau, cik es zinu, viņš kā privāta persona. Nē, nekas, viņš kā privāta persona, bet ar argumentiem kā amatpersona. Nezinu. Jo, Vitu, ne, jo Jansson kungs... Nu, paga, paga, paga. Cik es izlasu avīzē, cilvēkam ir jādomā, kad viņš izsaka, ko otru cilvēku ir savus teikums, savus apgalvojums un tā tālāk. Es runāju par to, ka jūs Ventspils iedzīvotājiem mēģināt piedzīt 5000 eiro no viņa. Kur viņš to naudu dabūs? Kā? Viņš taču nestrādā pie Aivara. Nezinu, kādu lēmumu pieņemt. Neko nezinu, tiesa, jūs, es taču tāds neesam pieņēmis. Bet kā tu skaties uz to? Kad, nezinu, teiksim, es ilasīšu, ka es uzzināšu, bet ka piet, ka tā ir tāda. Bet kad tu naudu prasi? Nu, pensionāre. Tas jums jāprasa Vitoliņ. Viņš aizbēg projām, viņš neatbild. Kā viņš aizbēg projām? Tā, viņš ir šodien Ventspils pilsētas domēs. Es tā parādīšu sižetu vakarā. Nē, tu redzēsi, kā viņš aizbēg no manas projām. Kā viņš aizbēg? Viņa gaida, viņš, viņam jāstrādā. Viņš aizbēg, es taču redzēju. Kur tu esi? Tas ir vēl viens vietnieks.
Jo vakardien jūs, nu, tu arī pabrauc garām tajā tiesai savā Volkswagenā. Es tieši sēdēju mašanu, domāju, tu man tā kā pamanījis. Oi, piedod, tā, es neskatos apkārt. Es redzu, uz ielas jāskatās, ja brauc. Es skatos uz ielas, bet nevis apkārt, kas sēdēt. Bumbēr, kungs, bet nu kā liekas, pensionāram 5000 eiro. Sūs par to, pa ko ir runa, bet maksāt naudu amatpersonu prasa no pensionāra 5000 eiro. Tas jums jāprasa Vitoliņu. Bet kā jūs skatāties, kā Bloomberg kungs ir šādi vienkārši tiek? Tas jums jāprasa Vitoliņu. Bet es no morāla ētiskā aspekta. Tur ir jāiepazīstas ar visu tiesu. No es neesam lasījis ne par ko, kāpēc tiek apsūdzēts, par ko es līdēt. Es neesam iepazīnies ar lietas materiālu. Labi, tā atbildi. Izējot no lietas materiālu. Reklā šito pašu mašīnu. Jā, šo pašu mašīnu. Jā, tikai jūs pats stūrējāt. Es pilsētā stūrēju, man jau šoferis ir tad, kad es braucu stūrīt. Pilsētā ļoti reti, kad izmantoju šoferis. Kādi jums smalki mašīni? Jā. Ah. Arī Rīgā ir Ventspils priekšsēdētāji vietnieki. Tālūk, atbildi netiek izsniegt. Un tā pagāja 14. dienas. Tātad pēc 14 dienām Latvijas Republikas vārdā man ir spriedums uz 24 lapām. Tiesa atzīst, ka tas, ko Jansona kungs ir paudzis komentāros, ir tikai un vienīgi viņa subjektīvais viedoklis, kas nav pakļaujams patiesības pārbaudēji. Tādēļ tas viņām nav jāatsauc. Tajā pat laikā tiesa uzskata, ka Jansona kunga viedoklis par Vītoliņu ir bijis nesamērīgi aizskarošs, nepamatot aizskārs Vītoliņu godu un cieņu. Tādēļ Jansona kungam būs jāmaksā Vītoliņu kungam atlīdzība par nodarīto morālo kaitējumu. 1500 eiro apmērā. Spriedumā tiesa norāda, ka tā ir taisnīga summa, ko atbildētājs spēja maksāt. Neaizmirsīsim, ka atbildētājs ir pensionārs. Tāpat jāatmaksā tiesāšanās izdevumi 371 eiro apmērā un publiski jāatvainojas Vītoliņam par savu nesamierīgu aizskarošo viedokli. 371 eiro mēs pieskaitām pie 1500 eiro un dabūnam 1871 eiro. Ja mēs par to naudu varam sākt runāt patiesību, kas notiek Ventspilī, tad par lielāku naudu mēs varam teikt vēl lielāku patiesību. Dzelžaina loģika, ne? Spriedums tiks pārsūdzēts, Aivar Lemberg. Visi dāmas un kungi, ja jūs gribat redzēt, kā, par ko tev var iesūdzēt un ko nedrīkst teikt Ventspils pilsētas domas amatpersonām, tad noskaties lūdzu to video materiālu, kur pensionārs Ivars Jansons stāsta par to, kā indē iespējams Aivars Lembergs Ventspilnieks. Tātad spriedums materiāli par to, kā tev var iesūdzēt arī, viss ir lūdzu suņbūda.tv, Ventspils kamera, ui. Parādi vecmāmiņai. Ja tev Ventspilī kāds dzīvo, parādi arī šo Ventspilniekiem. Viss, paldies un ejam tālāk! Pateiksim godīgi. Es laikam mēs uzkāps kādām uz varžacīm. Tas varēja būt Vitoliņa kungs personīgi, vai nu varbūt vēl kāds bariņš, kas viņam ir ļoti tuv. Jeb viens variants, kad arī Vitoliņa kungs ir mazā peška tajā lielajā spēlē. Spēle ir ļoti liela, spēle ir sarežģīta, nav vienkārša, tāpēc tā muļķošana notiek ik uz soļu.